Viesītē tiek veikts Smilšu ielas remonts. 930 metru garā ielas posmā paredzēta gan brauktuves atjaunošana un jauna asfalta seguma ieklāšana, gan lietus ūdens novadīšanas sistēmas izveide. Bet tas, ko vietējie gaida visvairāk, ir ietves izbūve, jo līdz šim lielā daļā ielas gājēju celiņa nemaz nebija. Ietve bija tikai posmā no Paula Stradiņa ielas līdz Kalēju ielai. Tagad bruģēta ietve paredzēta visā būvobjekta garumā, no Raiņa ielas līdz Meža ielai. Gājējiem bija ziemā slidens, un ja sniega daudz, pilnīgi lēzens bija, un citi lauza pat kājas, kad nu, slidens, ka mašīnas nāk no vienas puses un uz otras puses, un nevar nu, paiet nimas. Jo nebija tās ietves, jā? Nebija ietves, jā. Tagad mēs gaidām ļoti ar to. Veci cilvēki šeit nevarēja paiet. Mēs gaidījām senš. Šos darbus, jā. Brauktuves asfalta segums ir sliktā stāvoklī. Atsevišķās vietās tā nolietojums sasniedz 75%. Būdarbu gaitā paredzēts noņemt veco segumu, lielāko daļu no tā frēzējot un izmantojot kā materiālu jaunas kārtas izbūvei. Paredzēts izbūvēt visas konstruktīvās kārtas, tostarp arī ieklājot jaunu asfalta segumu. Tiks asfaltētas arī nobrauktuves uz privāti īpašumiem. Noslēgumā tiks izvietotas nepieciešamās ceļazīmes un ceļa horizontālie apzīmējumi. Tā kā Smilšu iela savieno reģionālās nozīmes autoceļu ar pilsētas centru, iedzīvotāji to bieži izmanto. Tādēļ arī sen gaidīja rekonstrukciju. Pašvaldībā skaidro, ka plāns ielu remontēt bija jau agrāk, bet līdzekļi un iespēja radās tagad. Doma šo projektu šogad attīstības programmas investīciju plānā ir izvirzījuši kā prioritāro investīcijas projektu. Būvniecības izmaksas šim projektam ir nepilni 420 tūkstoši eiro. Šī projekta īstenošanai pašvaldība ir saņēmusi valsts budžeta aizņēmumu 400 tūkstoši eiro vērtībā. Darbus veic SIA LV Roads, un termiņš, līdz kuram objekts jāpabeidz, ir šī gada 30. septembris. Sandra Paigaļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.